Rīgā tātad ar vien vairāk mākoņu saules vairs nav. Tur gan uz austrumu puses zilas padebes vēl redzamas, bet no rietumiem tuvojas lietus zona. Un kā jau visu rītu esmu sacījis, Kurzemē līst, turklāt arvien stiprāk, ja mēs tagad varētu apskatīties meteoroloģiskā radara attēlu, tad arī redzētu, ka ar oranžo krāsu atzīmētas zonas, kur līst stipri, un tur fiksēt arī pirmie negaisi, pirmie zibeņi. Un lietus zona turpinās virzīties uz austrumiem. Šobrīd tātad Kurzemē līst, valsts centrālajā un austrumu daļā debesis vēl brīžiem skaidrojas, īpaši Vidzemes ziemeļos ir saulains rīts. Gaisa temperatūra 15 grādi joprojām šorīt visā Latvijā. Dienas laikā gan, protams, kļūs siltāks, taču arī mākoņu, tieši lietus un negaiss mākoņu kļūs vairāk. Visā valstī īslaicīgas lietusgāzes ar pērkonu negaiss vietām līs stipri un nokrišņu daudzumu sasniegs dienas laikā 15 līdz 19 mm. Tas ir pietiekami daudz, ja, piemēram, Rīgā stundas laikā nolīd 19 mm lietus, būtu jārēķinās atkal ar lielām peļķēm, kas dažām automašīnām varētu būt pat neizbraucams. Gaisa temperatūra dienas laikā 15-19 grādi, tātad mērenis silts laiks. Rīgā gaisa temperatūra šodien sasniegs 17-18 grādus, arī tātad galvaspilsētā īslaicīgas lietusgāzes ar pērkonu negaisu. Un arī rītdien Latvijā būs līdzīgi, tad gan Kurzemē būs mazāk nokrišņu, dažās vietās visa diena būs saulaina, savukārt Vidzemē un Latgalē. Visas dienas laikā lietus ar pērkonu negaisu, tur brīžiem līs arī stipri, un rīt gaisa temperatūra no 16 grādiem Vidzemē un vietām piekrastē līdz 22 grādiem valsts dienvidu daļā. Savukārt svētdien tad gan ir cerības, ka laiks būs saulains, bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra gan būtiski uz augšu nekāps, joprojām 15-20 grādi, un nākamās nedēļas sākumā situācija Latvijā būs līdzīga, tad gaisa temperatūra arī līdz 20 grādiem varbūt kādā dienā nedaudz virs. Un arī Jāņos visticamāk nepastāvīgi laikapstākļi Latvijā saglabāsies. Pašreizējās prognozes liecina, ka gaisa temperatūra līgo dienā būs ap 15-20 grādiem, vietām īslaicīgs lietus, un tāpat Jāņu naktī visticamāk līs, lielāka iespēja, ka līs austrumu daļā, un gaisa temperatūra būs ap 10-15 grādiem, un Jāņu diena arī bez lielām izmaiņām, vietām lietus, vietām saule un temperatūra līdz 20 grādiem. Atgādinu, ka jūs joprojām varat iesūtīt mums savas laika prognozes tieši līgo dienai un Jāņu naktī prognozēt, kāds laiks būs Rīgā. lsm.lv, tur atradīsiet vietu, kur iesūtīt savu prognozi, tāpat arī uz Rīta panorāmas e-pastu varat sūtīt savu pareģojumu rītapanorama@ltv.lv un tad 25. jūnija rītā visprecīzākais prognozētājs varēs ierasties pie mums studijā un pastāstīt, padalīties pieredzē, kā tad var tik precīzi prognozēt laikapstākļus. Bet nu vēl īsti par to, kāds laiks ir citur Eiropā, ja salīdzinam ar Rīgu. Stokholmā rīts ir diezgan līdzīgs kā pie mums daudz mākoņu, jo tur šis pats ciklons nosaka laikapstākļus. Šobrīd gaisa temperatūra Stokholmā ir 13 grādu. Rītdien Stokholmā solās jau būt saulaināk, jo ciklons virzās uz dienvidiem, rīt vairāk skarot Baltijas valsts, Ukrainu ar arī dzen Baltkrieviju. Savukārt Parīzē šis rīts ir saulains, temperatūra nu jau 15-16 grādu, rītdiena tur būs vasarīga 23-24 grādi, bet rīt Parīzē varētu būt pērkona negaiss īslaicīgs. Savukārt Madridē nu jau ja iepriekšējā pusstundā tur saule vēl nebija uzausus, tad tagad tai vajadzētu tur būt, un saulains rīts temperatūra jau pie 20 grādiem, dienas laikā ap 30 grādiem, un rītdiena būs Madridē arī ar saulainu karstu laiku 32 grādi. Savukārt vienīgā vieta, kur ir cerības, ka laikapstākļi rīt varētu būt sliktāki nekā pie mums, tā ir Reikavīka, kur šorīt līst, apmācies laiks temperatūra ir ap plus 11 grādiem, bet rīt tomēr debesis visticamāk tur skaidrosies, spīdēs saule un temperatūra sasniegs 15 grādus. Tā kā jāatzīst, ka rītdiena Rīgā būs ar visai nepatīkamiem laikapstākļiem un ļoti iespējams, ka Rīga būs arī ar visnepatīkamākajiem laikapstākļiem visā Eiropā. Vēl vienīgi arī Viļņa varētu būt ar līdzīgu lietu un pavēsu laiku, bet svētdien gan jau daudziet būs Latvijā. Saulains laiks, kā jau teicu, un dažās vietās no mums uz dienvidiem un austrumiem laikapstākļi būs nepatīkamāki. Kolēģi, vārds jums!